Daudz kritizētais iepriekšējā par pašvaldībām atbildīgā ministra lēmums apturēt azartspēļu aizliegumu Ķekavā bijis tiesisks, tā secinājusi Satversmes tiesa. Tiesa norādījusi, ka novada dome nevar noteikt aizliegumu spēļu zālēm pilnīgi visā novadā. Un pašvaldība pat pēc šāda lēmuma plāno iesākt to precīņu turpināt. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Satversmes tiesa šodien par tiesisku atzinusi agrākā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša rīkojumu, ar kuru tika apturēts Ķekavas novada plāns būtiski ierobežot azartspēles. Tiesas pamatojums – pašvaldībai nav tiesību noteikt vispārēju liegumu, kas attiektos uz visu novadu. Mēs no lietas materiāliem neredzējām un neguvām apstiprinājumu tam, ka Ķekavas novada dome pirms noteikt šādu aizliegumu būtu vērtējusi, Ķekavas novada teritorijas plānojumā visas teritorijas vai katrā no tām ir pamatoti argumenti tam, lai nepieļautu azartspēļu organizēšanu šajās teritorijās. Faktiski zaudējot tiesā, Ķekavas novads plinti krūmos mest netaisās. Ķekavas novadam ir skaidrs plāns, kā turpināt tālāk, aizstāvēt savu iedzīvotāju intereses, lai Ķekavas novadā faktiski nebūtu azartspēļu. Dome apsver pat vairākas iespējas spēļu zāļu ierobežošanai. Tas varētu būt iespējams, ja atbildīgā ministrija apstiprinātu novada teritorijas plānojumu, tādā veidā nosakot teritorijas, kur šī darbība ir aizliegta. Tomēr, ja ministrija to noraidītu, pašvaldībai pašai būs jāizstrādā pamatojums. Un tas attiektos tikai uz atsevišķām vietām. Blīvi apdzīvotās vietās ap skolām, baznīcām, bērndārziem, citām pašvaldības institūcijām, ja, mēs noteiksim šo te liegumu, skrupulozi pamatosim, un tas būs tiesiski un likumīgi. Šobrīd Ķekavas novadā ir tikai viena spēļu zāle. Pašvaldība iepriekš sūdzējusies, ka tieši tā ir viena no biežākajām pieturvietām policijai, lai risinātu dažādas konflikta situācijas. Krišs Kairis, Emīlija Gaspari, Jana Mikola, Bastan Žijevs, Latvijas televīzija.